Здесь вот луксис, блядь, смотри, nepalī mani. Šito tu griezīs ārā. Jaunās tūžas epizode. Neaizmirsti uzspiest like, uzrakstīt komentāru un abonēt šo kanālu. Ja nē, tad tu nemīli savu māmu. Es gribu violetas banknotes, no Spānijas visas sievietes, ātrāk novelc apēnes, iegūs būs mums zemenes. Viņai galvā pienēnes, aiz striņiem krūms, lasu avenu. Jobu dal, bļe, tādu jobu. Pie mums šodien studijā ir Džeks, kurš ir latvietis, viņš dzīvo Zviedrijā. Tu dzīvo ķipa Hudā, jā, Zviedrijas Hudā. Kā sauc Hudu? Heselvī. Nu, tas ir Stokholmā, jā. Un cik, zini kā, ķipa Stokholma tā kā viskriminālākā, ķipa pēc statistikas Eiropā. Kāpēc tā ir? Kāpēc tā, nu, ķipa. Kā tev šķiet, kāpēc tā būtu, kad Stokholma ir most, tā kā, violent prikals? Tas var būt ekonomiski, kur tu tieši dzīvo. Jo, piemēram, nu nezinu, tu iesēdini kaut kādu cilvēku, kurš ir migrējis uz Zviedriju, kaut kādā rich city, jā. Tad es nedomāju, ka būtu kaut kāda kriminalitāte. Tas tā kā depends on, no kurienes nāk, cik tev naudas ir, vai tu dabūsi to darbu un tā tālāk. Un tāds arī viss sākās. Cik tavā klasē ir zviedri? No visas klases, cik zviedri tavā klasē mācās? Daudz. Daudz? Nu, 20. 20 zviedri, bet cik klasē? 20? 20 cilvēki? Nē, pavisam? Kā 25? Un 20 zviedri? Jā. Un iepriekšējā skolā, kur tu gāji, tas ir tā kā pirms tehnikuma, tur bija bišķiņ žoskāk, es zinu. Jā. Tur bija kādi 2 zviedri, ne? 2 zviedri. Ok, nu, un kādā gengā tu esi? Viņam ir nosaukums kaut kāds, vai tu nevarēsi atklāt to prikalu? Es neesmu nekādā gengā. Bullshit. Es neesmu gengā. Tu esi prosti no rajona, Jā. Ok, cik gadus tu vispār dzīvo Zviedrijā? 6. Un kādu tā kā ieintegrējies tajā sociālajā, nu tā kā pie Zviedriem, un tā kā cik ātri tu apguvi valodu un tā tālāk? Tas bija tāds momentāls kliks galvā it kā. Jo es sākumā sapratu, ko viņi runā, bet es nekad nevarēju pats sākt runāt, saproti? Jā. Es vienmēr atbildēju pa angliski, bet viņi runā ar mani pa zviedriski. Nu, un kaut kā pēdējais klikšķis bija, man tur baigi skolotājs spieda runāt, un tā tālāk viņi zināja, ka es varēju. Un tad beigās kaut kā tas aizgāja. Es sāku vienkārši spēlēt datorspēles nevis ar latviešiem, bet ar zviedriem, un tad kaut kā tas aizgāja. Un kādu dabūji Zviedrijā draugus? Kā tu iepazinies cilvēkiem? Caur skolu? Caur skolu? Jā. Un tev pieņemt kā uzreiz, vai tev bija tāds, tipa, jāizciena? Uzreiz. Tas, kad Zviedrijā viņi diezgan atvērti ir, lai palīdzētu imigrantiem. Zviedrijā daudz imigrantu? Jā. Ļoti daudz? Jā. Cik zviedrus tu pazīsti? Tīrus zviedrus? Tīrus. Tīrus zviedrus. Bezmīgs. Bezmīgs. Nu, klasē, bet es ar viņiem nekad tā kā neticēju. Nu jā, bet nu ok. Nu, tīrs. Bet daudz ir piedzimuši Zviedrijā. Viņš varbūt no Āfrikas, bet viņš ir piedzimis. Blondi mati, zils acis. Viens cilvēks. Viens cilvēks. Ok. Kāda ir tā kā vieglākais ceļš, lai nopelnītu naudu, ķipā, Stokholmā kā jaunietim? Dzīvojot rajonā. Domā, nelegālā veidā? Jā, nelegālā. Nu, nelegālā. Pastāst Nu, abus. skaties. Darbu tu vienmēr varēsi dabūt. Nu, ja tu nesi, protams, tev nekas nav tā kā register, es nezinu, kā viņi sauc. Ja uzskaitē, jā. Ja tev nekas nav rakstīts, tad diezgan viegli dabūt darbu, jo
tādos tā kā rajonos ir vienmēr tā kā tevi atbalstīs tā kā citi cilvēki, piemēram, es tur nezinu. Zviedrija speciāli ir tāda profesija, ka tu staigā, nevis staigā, bet dari aktivitātes, tu vari pieiet pie jauniešiem, viņi parasti iet pie jauniešiem un skatās, kā viņiem iet, ķipa. Un, ja vajag kādu darbu, tad tur vienmēr var viņiem sakontaktēties un dabūt to darbu, kaut kādu, es nezinu. Jebkādu, jā, ķip. Bet, ja tu esi, ķipa, hudā ar saviem, ķipa, rajončika paceniem, ķipa, kā tad tur darbu, ķipa, atrast? Un kādi tie darbi ir, ķipa, parasti? Ir transports. Ko tas nozīmē? Tev iesēdina taksometrā. Un tad tu brauc uz kaut kādu vietu, un tu vari dabūt, nezinu, tur 50 eiro. Bet, nezinu, tev vajag nopirkt kaut ko, atvest uz turieni. Ko tev vajag? Iedod piemēru, ko tev vajadzētu nopirkt, ķipā, ja tu iesēdini taksometrā. Narkotiskām vielām. Okay. Tu vari, tev iedos naudu, tev vajag viņam mītapot, pasaki, ķipā, code word, ķipā, es nezinu, ka... keyword. Jā. Pasaka, tipo, omega. Jā, viņš pateiks omega, viņš tev iedos. Un tad viņš brauc atpakaļ un tu dabū kādus 50 eiro, bet tas nav vērts riskam. Parasti, ko dara, piemēram, šitādi, tipo rush, es nezinu, kā tas būs. Bet viņas parasti mazos bērnus liek tādos rushos, tas, ka viņi nevar ne par ko sēdēt. Jo Zviedrijā, piemēram, tev 13 gadi, tu vari kādu nošaut. Pēc 3 gadiem tu būsi atpakaļ. Saproti, tieši tāpat tu vari, nezinu, kaut kas ar narkotikām saistīs, kaut kas tā nekas baigi nebūs. Vai tev kāds draugs ir sēdējis cietumā vai bijis tā kā kolonijā or something? Jā. Par ko viņš bija, par ko viņš sēdēja? Cik ilgi viņš sēdēja? Tagad viņš jau ir ārā, viņš dzīvo vispār citur, viņš ir mainījis savu dzīvi. Viņš ir sēdējis par... bija trap house, noliktavu, kur daudzas lietas ir. Un tur bija granātas, pistole un narkotikas. Bet tev jābūt arī, saprot, tas viss. Ja tevi tā kā noķer, tad tu esi stulbs. Viņš bija stulbs? Jā. Ko viņš, pastāst, ko viņš darīja? Viņš narkoja, saprot, ja tevi traps, tad tu vari pats sev arī ņemt narkotikas. Jā. Un viņš vienkārši, tu nezinu, mētāja un viņš, nebija samaņā. Viņš arī iziet ārā, nezinu, tur vienos naktī mūziku vienkārši tur klanzināt, kaut ko tādu darīt, iziet ārā. Viņam bija uz viņiem bija spawns, kad tu uzrakstīji, kad viņi tā kā zina, kas iesniegumu, tu esi. Nē, tas nav iesniegums, bet tā kā policija zina kaut kas nav tā, ka kaut kāds, nezinu, džeks iet ārā, kaut kāds jauns džeks, 16 gadi, nezinu, viņam ir. Viņš iet ārā iekšā visu laiku, neko viņš nedara, viņš ir ģērbjās un melnās drēbēs, kaut ko tādu saproti, kas ir obvious. Jā. Viņu marķēja vienkārši, un tad civilā policija viņu savāc. Tie, kuri ir tā kā civil dressed, bez uniformām. Netreferētie, aģenti. Jā. Un cik ilgi viņš sēdēja? Es nezinu, bet tas nebija tā kā cietums. Tas, ka viņam nebija 18, bet ir tā kā kolonija bijis. Kolonija, jā. Kā izpaužās kolonija? Baigi chill, tas ir ļoti chill, jā. Tas tā kā, nezinu, brīvajā laikā aiziet kaut kur iečilot ar draugiem kaut kādā mājā, spēlēt PlayStation, kaut kā tādu. Prosti bibliotēkā sēdēja. Basically, jā. Basically. Cik ilgi viņš sēdēja? 3, var teikt, gadus. Jā. Un viņam vēl joprojām ir kaut kāds aizliegums? Vai? Nē, viņš ir brīvs. Viss, jā, pilnībā. Tur nav nekas. Okay. Un ar ko tu esi sastapies, kas kā žoskas saistīts? Vai tu esi redzējis, kādu tur nošauju, ķipā? Nē. Nē, es redzēju, kādu nošauju. Nezinu, tur kā kaut kādas bandas pret bandu, ķipā iet tur, nezinu,
Razborkas, tipa taisa. Nav baigās tās Nav? razborkas, ja tu salīdzini Latvijā. Tur nebūs baigās tā kā izējām ārā, tur pavicināties. Nu, tu iet un šauc, tipa, jā. Nu, tas ir ļoti, tā kā, ļoti netīri, kas tur notiek. Saprot, tas viss ir ļoti netīri. Tā kā, ja tu gribi būt krūtis, nezinu, būt gangsters, tas pilnībā nav. Tā kā es pats neesmu nekas, es neko neklēmoju, saproti. Jā, bet tu zini, visu insaidu, kas notiek. Nu, protams, ka visu. Nu, Visu nē, bet, procentu tu zini. Jā. Nu, es zinu, kāds strādā. Kāds viss strādā, saprot. Kā es to zinu? Nu, tas vienkārši... Rajons, jā, tu rajons. Zini, tu vari pat no filmām, tu vari noskatīties kaut kādu, nezinu. Ir daudz viedru seriālu, viņi ir diezgan accurate. Snaba cash? Jā, bet tur, nu jā, apmēram. Okay. Un tu man vienreiz rādīji, ķipā, Discordā klipu, kur Fujeku nošāva, un pēc tam Fujekus aizgāja, ķipā, klipu trūstējis, teica, ka viņi nošāva. Olpu nošāva, viņš aizgāja trūsumu. Olpu nenošāva, neviens, nezinu, par ko tu. Nezinu, jā. Tev ir kaut kādi draugi bijuši, ķipā, nošaut vai, ķipā, nogalināt. Nu, pazīstamie, ne draugi, pazīstamie. Nezinu, nē. Ko tu nezinu? Nezinu, nē, it kā. Nē. It kā nē, es nezinu. Tu man rādīji, ka nezinu. Ko tad? Nē, es nezinu. Nezinu, jā. Nezinu. Tiešām nezinu. Kā var piedžonāt kaut kādā gengā, zini? Tas nav tā kā tu aizēji čau esam iekšā gengā. Nu, kā tad strādā? Nu, ja tu gribi būt iekšā gengā. Es neesmu iekšā gengā. Ok? Bet tu gribētu? Nē. Tas ir netīri. Te padomā, tā kā es varu darīt, ja kurš soldāts veterāns, viņam būtu tāpat baila būt iekšā hudā. Tā kā viņš nevarētu. Tas viss nenotiek tā kā. Tas viss var notikt, ja par šitā tēna sneakeri. Es varu, mēs esam labi draugi, ok? Es varu tev pateikt, izējām ārā paēst. Es aiziešu stoli tā ātri. Es uzzunu, viņš te bam. Tu pat to nezini, tu vienkārši novāks. Tas tā strādā. Ja tu, nodot draugus, ja просто для dabūt noļika, jā. Tas ir žoski. Es varu vairāk saprast, ja tu sevi defendo kādā veidā. Saproti, ja tu zini, ka tas cilvēks cenšas tevi novākt, tad tev nav nekādas izvēles. Tā kā tas ir cilvēka instinkts vai aizsargāt kādā veidā. Saproti. Tipa nošot pirmajam, jā? Kill or get killed. Nu, protams, vienmēr vajag avoidot visu šo. Tas nav pareizi. Bet ir viegli avoidot? Tu pārvācies, jā. Pārvākties tas vienīgais, jā, tu domā? Jā. Nu, un arī nevajag vienkārši kaut ko tēlot, saproti. Ok, nu, un cik viegli dabūt Zviedrijā, ierodas vai kaut ko tādu? Es varu salīdzināt ar Latviju, nu, telegrams. Bet tā kā tur nav tā, ka tur ir nereģistrētie ieroči vai kā, jo... Viņi sataisa paši savas detaļas. Tu vari pats uztaisīt ieroči. Pats uztaisīs, jā. Tu vari pats uztaisīt. On-traceable, sanāk, tas prikals. Ar 3D printeru labo var uztaisīt pats. Jā? Jep. Es redzēju, Nē. Nes. Bet zini, jā. Jā. Ja arī var kaut kā no... Es negribu samelot, bet no Airsoft gan arī var, tu vari viņu pārtaisīt uz īstu gan, ja tu zini, ko tu dari. Nu, kaut ko tu vari izdarīt, jo tev jau ir tā basic forma, un tu kaut ko vari vienkārši pats ar savām zināšanām. Un cik maksā, piemēram, narkotikas, ja grib nopirkt zāli, cik un kā tas strādā? Jebkur. Tas nav ne tikai kaut kāds rajons, bet tu vari vienkārši, ja tu redz kādu cilvēku, kurš tev liekas, Kurš pārdod, jā? Kurš tev liekas, ir kaut kāds, nezinu, jā. Un, jā, viņš vienkārši pieeja klāt, iedomā to tiem, blablabla, un tur pa numuram strādā, tu iedod viņam numuru. Nē, viņš tev iedos numuru, tu viņam uzzvani, ka tev vajag. Jūs satiekaties un visu. Un cik maksā, Zviedrijā nopirkt bolu?
tur nav tā kā Latvijā, kad tā kā tas ir pazemojuši Latvijā. 0,5 mētā. Jā, 0,3 ejamētā. 0,3 tas ir ļoti pazemojuši. Tur minimums ir 5G. Zviedrijā. Jā. Un cik maksā 5G? 50 eiro. Bet arī sanāk, diezgan lētāk nekā Latvijā. Sanāk, jā. Ir kāda cita veida, kā nopelnīt Zviedrijā, naļiku? Jā. Ko jā, bļeģi? Ir, jā, protams. Ja tu vēlies iet to netīro ceļu, pārdot nelegālas vielas. Kādas vielas ir populāras Zviedrijā? Pulveris balts. Kurš baltais, No kokos, Nu, jā. Viņš, jā. Un, Nav veļas pulveris, jā, ko... Nē. Nav. Un mīkla. Mīkla, hašiņš, jā, hašiņš. Nu, vot, tie ir tā kā most popular. Tā kā visu laiku ir tā kā in stock. Un, ja tu vēlies, tu vari sākt. Ja tev nav naudas, tu vari tā kā, ja tev vispār nav naudas, tad tev vajag dabūt naudu, tev nav cita veida, tu vari pieiet klāt pie cilvēka, kuram ir, vairāki kilogrami. Tu pieiet klāt, es gribu paņemt no tēņa 25G, un tad es viņam parādā. Un 25G ir 150 eiro, un tev ir profitā 100 eiro. Bet tev vajadzēs atdot tos 150, viņam tad tos 100 paliek sev. Saprāt? Jā. Bet tu gribi kešot, tas ir pats labākais. Tad tev nav jāstreso. Tu sāc ar to, ka tu paņem, 100G, 450 eiro. Tu viņus sadali pa 5 gramiem, tad tas ir 25 gramīgi tādi gabaliņi. Tu viņus saliec. Bet ar visu sākot tev vajag saprast, kur tu visu liksi. Kur es varētu likt? Es gribu Tev vajag labi, skaties, tur ir daudz suņu policijas un tā tālāk, kuri tā Uz kā ielām? čeko. Nē, nevis uz ielām, bet tā kā, viņi var izčekot kādu dienu, tu aizies pakaļ, un to visu tev piesies. Bet, Kā viņi izšķikos tev kādu dienu? skaties, piemēram, ja tev ir kaut kādā mežā, tas paslēps visu. Un tad viņi vienkārši izies ar suņiem un atradīs to visu. Viņi bieži iet pa mežu, staigāt, meklēt? Jā, pats labākais ir kaut kur augstā vietā, kur suņu nav. Tu nolaic visu, nezinu, bet tev nedrīkst likt visus 20. Piemēram, ja tu kešo 100G, tev vajag sadalīt viņus tā kā vietām. Tu nezinu, centram, tām, lai tev būtu tā kā ātri viss. Bet tev vajag sākt ar to, ka tev vajag bildot telefonu. Kādu telefonu? Tev vajag telefonu, kurš tev vajag citu cilvēku, kurš var reģistrēt SIM-karti. Tie liec telefonā kaut kādā, labākais ir Google Pixel ar Graphene OS. Kāpēc? Tas viņš ir encrypted. Viņš dzēšās ārā katru dienu. Tu vari uzlikt katru nedēļu, katru dienu. Un ko es gribēju pateikt? Kur es apstājos? Encrypted. Tu vari arī parastu Nokia, kur nav GPS un tas, bet tāpat nekas pasaulē nav safe, tāpēc, ka ir SIM-kartes. Un SIM-kartes tu nekādīgi nevarēs kriptot. Ja tev tiešām vajag noķert, tad viņi paņem savu laiku un atradīs tevi ar SIM-karti, jo tas ir tā kā, tas nav iespējami izbēgt. Tu nekad nebūsi anonīms. Saproti? Un tev vienkārši vajag sākt dabūt klientus, tu nezinu, tur nostājies vienkārši centrā, rajona centrā. Jā. Tev vienkārši nāks, tev vajag labi apģērbies kā kaut kāds, nezinu, Ģiļai? Jā, kaut kāds ģiļēgi, šī tāda somiņu, nezinu, kaut kāda tur jāku un tu vienkārši Kāds tev tāda somiņu? Es nezinu, es viņu dabūju te Latvijā, es paprasīju draugam. Tas, ka man vajag somu, es nevaru kāpāt tās visu tur. Labi. Un
Un jā, tu dabū vienkārši klients, kuri tev zvanīs visu laiku, zvanīs, Jā. vibrēs telefons. Ķipā. Tas tā kā success ir, ķipā, kā vibrē telefons. Un tas tā kā ir reāli darbs, tā kā padomā bez atpūtām. Tu, nezinu, tu uztaisīji tādu labu ēdienu, ķipā, maltīt, un tāds piesēdies grib paēst. Tev vajag visu atmest, tev vajag uzreiz iet pakaļ viņam, dabūt no naudu. Cik var nopelnīt, pārdodot kaut ko tādu? Nu, piemēram, tas fuiks, kas sēdēja cietumā, cik tur gadu, cik viņš nopelnīja un cik ilgi viņš dzīvoja. Es nezinu, čīsti ar viņu, kā tas strādāja, bet viņam diezgan labi maksāja, bet viņš tā kā ļoti heavy darīja. Tā kā viņam vajadzēja tur, nezinu, ar kešu aizbraukt uz pilnībā citu, piemēram, nezinu cik tālu ir Sigulda, piemēram, no Rīgas, ar vilcienu kaut kā. Stunda kaut kur. Stundu tikai. Okay, kas ir tāls? Tā kā ļoti tālu. Daugavpils, jā, kāds 3 stundas, 4. Vot Daugavpils, piemēram. Viņam vajadzēs kaut kādu, nezinu, no Rīgas līdz Daugavpilim aizmaukt un nodot tur lietas. Un viņš tur hoteli par brīvo dabū nēdienu un tā tālāk. Tam kāds 500 eiro iet. Bet tas bija tā kā, tas ir diezgan daudz, ka viņam maksāja. Tas ir ļoti labi apmaksājums. Parasti tik daudz nemaksā. Un kāpēc viņam vairāk maksā, kā tev liekas? Cits vienkārši cilvēks, ar kur viņš strādāja. Viņš Ķipa, nestrādāja tā kā ārā kaut kādā hūdā. Viņam bija vienkārši kaut kādas savu draugu, saprot? jā. Ne, bet vajag sākt ar to, ka tu bildo telefonu, sadali visu daļiņās, atrodi labu vietu, kurā noslēpt. Un tad jā, bet es saku uzreiz, tas nav vērts. Kad ātrāk vai vēlāk tas viss tā kā, un tev pieķer, saprot? Tu nekad, tas tā kā, tas ir stulbi, tā ir ilūzija, viss šidais. Tas tāpat kā apikus spēlēt. Tu ieliec naudu, tu domā, ka tu uzvari un beigās vienkārši ieliec, pazaudi. Saprot, tas tā kā ilūzija ir, vienmēr tu esi mīnusā. Tu esi kaut kādu šo te, kā nosaukt? Zaklātko atradis, ķipā. Zaklātku? Jā, netiešām zaklātko atradis. Nav tāds zaklātkas, ka tu liec kaut kur noslēp, reku tur ir, aiziet. Caur roku, iet. Tikai. Jā. Tu pats esi atradis kaut kur pa strandumā ejot, tur, ķipā, es nezinu, ieročus, kaut kādas narkotikas, naudu, cash. Tas nekad neatradīsi. Ka tam tas neskaitās? Nezinu, par ko tu runā. Cik jūs esat, jūsu, Pācani rajonā? Cik jūs staigājat, un cik jūs tusējat? Es nezinu, es nenodarbojos ar tādām lietām. Kādām lietām? Visu, ko es saku, es zinu. Par nelegālām lietām es ar to nenodarbojos. Tas nav pareizi. Tas ir stulbi. Tas ir reāli stulbi, ko cilvēki dara ar savām dzīvībām. Es nezinu, ka... Jā, es savu dzīves vēl nākamā. Bet ir miljonāri. Ir miljonāri. Tā kā tu domā kaut kāds, nezinu, mēs paņemsim kaut kādu... Ok, padomā kāds drugdealers, un tu no viņam, viņš ir miljonārs. Tā kā viņam ir tik daudz melnā nauda, viņš var darīt visu, ko viņš grib. Tā kā reāli miljonārs. Bet ir viegli atmazgāt naudu? Es nezinu neko par to. Nezinu, jā. Bet var kaut kā caur, es nezinu. Es negribu melot. Un kādi vēl ir nelegālie biznesi, izņemot pārdodot narkotikas? Ir, sasit šito, nošauj šito. Tas jā, ir tāda. Aizved uz mēžu šito, Tas baigi nav tāds aktuāls, bet, jā, ir, kādu izdzēst no planētas, jā. Jā, ir, jā. Bet tu zini, cik maksā tāds prīkals? Tu skatoties, kāds tas cilvēks esi. Pieņemsim lētākais. Lētākais? Jā, nezinu, kaut kādu jūri, nošaut uz ielas. Kalniņu? Ne Viņš kalniņu. neko nemaksā. Saproti, viņi nešauj cilvēks kaut kādas randomus, tevi nekad nenošaus, mani nekad nenošaus. Tā kā, ja tev ir bīvs no sākuma... Tikai gang affiliated, jā. Jā, tas viss immigrations, gang, viņi neaiztiek civilos.
Tā kā, ja tu stay out, tad tu stay out. Viņiem vienalga par tevi. Un viņi arī tev nekad nespiedīs darīt lietas, ja tu negribi. Tas arī ir fakts. Tas tā kā viss, kas aiziet uz strīta, tas, kas tev ir, es nezinu, tev, tu redz, ko cilvēku, kurš dīlo. Tas ir viņa, tā kā, un tāds, viņš ir vienkārši pats sev padevies. Viņš ir aizgājis tik zemu savā galvā, kad viņš to izdarīs. Bet tā tu vari vienmēr to izbeigt. Tu vari vienkārši pateikt nē. Kāpēc? Nē, vienkārši nevar visu laiku pateikt. Tas tā kā padomā arī tie cilvēki, kuri ir, viņi ir uz strīta ilgu laiku un visu, ko viņi dara. Tas tā kā daily job, saproti, manipulēt cilvēkus. Nu, vienkārši viss tas netīrē, saproti. Un, nu jā, tas ir basically it. Tu vari vienmēr to izbeigt, tikai tas depends on you. Un nošaut, ko teici, ja tu gribi kādu, nu nezinu, tur high ranked fujeku no, nu kādas 80,000 eiro. Kaut kur, nu skatoties kā, ja tur ir cilvēks, kurš tā kā hitmans, higher hitman, kā 25,000 eiro. 20. Nu skatoties, kas tas ir cilvēks, saprot. Un ja tu klausies, ja tu šauji, bet tu netrāpi viņu, trāpi viņam kājā, nu nenovāc viņu, tu nedabū naudu. Jā. Tev ir kā visi pārbaudīt, ka viņš ir miers. Tev jāsaka, viņš ir miers. Un atkal podkastam jau ir beigās. Jā, beigās. Neaizmirsti uzspiest laiku, uzrakstīt komentāru, abonēt. Pastīčevs, podkasters. Sigma čevs. Jā, nebonēšo kanālu. Paliksi pa līgumu. Mēs paņemsim tevi priekšā, jo mēs esam Sigmas.